Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas ģenētikas un reto slimību centrā gada laikā retās slimības tiek atklātas aptuveni 500 cilvēkiem. Retās slimības ir tādas, kas sastopamas vienam no 2000 cilvēku. Ir bijušas slimības 1 uz 2 miljoni vienīgā Latvijā. Tad mums ir jākomunicē ar mūsu kolēģiem ārvalstīs. Mēs sameklējam vēl kādu 1, 2, 3 kolēģus ārvalstīs, kas ar līdzīgām slimībām strādā. Šādā veidā tiek saprasts, vai slimība iespējams ārstēt, varbūt iespējama īpaša terapija, kas uzlabo pacientu dzīvi. 80% no ģenētiskajām slimībām ir retās slimības. Reto slimību gadījumā liela loma ir tieši cilvēku ģenētiskā materiāla izmeklēšanai. Tātad atrast konkrētas izmaiņas, jeb ģenētiskos variantus cilvēka gēnos, kas tad ir atbildīgi par šo reto slimību. No pagājušā gada Rīgas Austrumu un Paula Stradiņa klīniskajās universitātes slimnīcās ir pieejams ārsts ģenētiķis. Ja ir aizdomas par šādu veidu saslimšanu, viņš pacientam nozīmē laboratoriskos izmeklējumus. Analīžu veikšanu un rezultātu iegūšanu var aizņemt pāris dienas. Dati nonāk pie bioinformātiķa, kas ir salīdzinoši jauna profesija medicīnas iestādē un kuru uzdevums ir noteikt reto ģenētisko saslimšanu. Spēj šajā lielajā mazo 4 burtiņu jūklī atrast tad šīs te izmaiņas, kas ir salīdzinot ar references genomu. Un pēc tam tātad šo variantu interpretēšana, tad salīdzināšana un meklēšana. Austrumu slimnīcā šobrīd liela apjoma no ģenētiskajām saslimšanām aizņem pārmantotie krūts un olnīca audzēji. Ķirurgiem ir svarīgs, vai mēs pasakam, vai šai sievietei, meitenei, kundzei ir pārmantots ģenētisks variants vai nav, jo, ja ir pārmantots ģenētisks variants, tad operācija kļūst daudz lielāka, mainās ārstēšana. Mēs sākam meklēt pārējos ģimenes locekļus, kā pa diedziņu mēs ejam pa ģimeni uz augšu, meklējam vecmāmu, vecmāmas māsu, māsas meitu un tā pārbaudam visu ģimeni. Ārsti prognozē, ka nākotnē atklāto reto un ģenētisko slimību skaits Latvijā pieaugs, jo tiek paplašināts ģenētisko izmeklējumu loks. Tiek plānots ķerties klāt arī pārmantotiem zarnu vēžiem. Mediķi cer, ka līdzīgi kā citās valstīs, arī Latvijā kādreiz tiks piedāvāt iespēju izvairīties no ģenētiskajām saslimšanām, pirms bērniņš vēl ir nācis pasaulē. Kas man ļoti patiktu, ir tas, ka iespēja, kad mēs veicam tā saucamo pārmantoto slimību diagnostiku vēl pirms bērniņa rašanās mammas vēderā. Viņu sauc par preimplantācijas ģenētisko testēšanu. Paņem spermu, paņem olšu un mākslīgi apaugļo in vitro, un tad noteiktā šūnu studijā pārbauda ģenētiku, un mamītei vēderā atpakaļ iestāda tikai to auglīti, kurš ir vesels. Un tā mēs varētu tikt vaļā no ļoti smagām ģenētiskām slimībām. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.